Kopš Latvijā aizsākusies atjaunojamās enerģijas ēra, vēja parku attīstītāju lielākā interese nemainīgi bijusi vērsta uz valsts rietumiem, kur valdošie ir Baltijas jūras piekrastes vēji. Attīstītājiem saskaņā ar valdības nolēmto būs jāmaksā kompensācijas pašvaldībām un iedzīvotājiem, kuri dzīvo ne tālāk kā 2 km attālumā no tuvākā ģeneratora. Grobiņas pievārtē vēja parks jau darbojas, bet tuvāko pāris gadu laikā turbīnes mainīs pret jaunām un iedzīvotāji varēs pretendēt uz kompensācijām. Nu, es esmu pat. Es teicu, saku, jo varētu likt pat vairāk uz to zemi, bet mums jau ir, kā sakot, ka te ir attālumi citiem pat tu. Man atrodās, redziet, tas viens vēja turns, 200 metri no mājas. Un man nav nekādas problēmas. Tās ir cilvēki iedomas un iegribas. Loģiski šis solis ir, jā, jo Eiropā cilvēki saņem šādu kompensāciju. Apmērs, nu, grūti spriest, kā lai sakat, nu, labāk. Kaut kas kā nekas. Manuprāt, šīs kompensācijas varēja būt arī lielākas. Teiksim, nu tā, lai es pateiktu kaut kādas precīzas summas, konkrētas, tā, nu, tā es nevarētu, bet nu jā, protams, tas būtu jāskatās procentuāli no šī te, ko šis vēja parks saražo. Noteikumi paredz, ka vēja parku attīstītājiem būs jāmaksā ikgadējās kompensācijas 2500 eiro par megavatu stundu gadā. Šo summu sadalot vienādās daļās starp pašvaldību un iedzīvotājiem. Dienvidkurzemes novadā norāda, ka summa nav liela, jo piemēram ceļu remontiem pašvaldība tērē 2,5 miljonus eiro gadā, bet kompensācijās saņemamā summa varētu būt labākajā gadījumā pietreiz mazāka. Tas noteikti nebūs primārais arguments, kāpēc akceptēt kādu lokālu plānu izstrādi vai neakceptēt, jo pašvaldība ir tuvākā vara iedzīvotājiem un galvenais, jo primārais mums ir jāieklausās iedzīvotāju viedoklī un vajadzībās. Jāpiebilst, ka valdības nolemtais attiecas tikai uz tiem vēja parkiem, kuri šobrīd vēl ir projekta stadijā un nav nodoti eksploatācijā. Turklāt kompensācijas varēs saņemt tikai tie cilvēki, kuru dzīvojamā māja būs nodota eksploatācijā pirms būvatļaujas izsniegšanas vēja parka celtniecībai. Mums jābūt nu, tajai tiesiskai paļāvībai, jo mēs nevaram tā kā attiecināt jaunos noteikumus jau uz esošajiem parkiem. Tur ir ļoti svarīgi viena lieta. Tajā momentā, kad esošie parki tāpat viņi nokalpos, viņi mainīs tās turbīnas, uz jaunākiem, tajā momentā viņi automātiski tiks esošajā jaunajā sistēmā. Tāpat kompensācijas būs jāmaksā arī, ja tiks palielināta vēja parka jauda vai turbīnu skaits. Maksājumu apmērus iecerēts pārskatīt neretākā reizi 5 gados. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.